Medicīnas iekārtu un piedarumu tirdzniecības uzņēmums Arbor Medical korporācija pirms 2 gadiem savu klientu labsajūtai un skaistumam atvēra Arbor Beauty salonu veikalu. Te visu nepieciešamo atradīs gan profesionāļi, gan arī jebkurš interesants savam skaistumam un veselībai. Klientiem tiek piedāvāta Itāļu biokosmētika Experience. Šobrīd viens no pieprasītākajiem līdzekļiem savainojumu vai hronisku brūču pilnīgai sadziedēšanai ir lavanīti brūču kopšanas līdzekļi ar poliheksanīdu, profesionālā spāņu dermokosmētika Sesderma, kas ir balstīta uz nanotehnoloģijām. Vairāki produkti no plašā piedāvājuma klāsta ir guvuši atzinību pasaules līmenī. Viens no tiem – puspermanentie zīmuļi Provok – lūpām, acīm un uzacīm. Salonu veikalā Arbor Beauty pieejams plašs klāsts izmeklētu ķermeņa un sejas procedūru, dažādu ādas problēmu risināšanai, ķīmiskie pīlingi no mediderma, ādas atjaunojošās procedūras, relaksējošas un uzturošas procedūras, experience ķermeni formējošas un spa procedūras, aparāta procedūras. Vēlaties sajust vieglumu kājās samazināt tūsku un celulītu? Limfadrenāžas jeb gaisa zābaki ir ļoti efektīva procedūra pie smagu un pietūkušu kāju problēmas. Vācu kompānijas Medī profilaktiskās un kompresijas trikotāžas izstrādājumi paredzēti valkāšanai gan ikdienā, gan saviesīgos pasākumos. Elegantas kompresijas zeķu bikses, garās un pusgarās zeķes sievietēm un vīriešiem. Medī raksturo augsta izstrādājuma kvalitāte un pievilcīga cena. Arbor Beauty piedāvā arī podoloģijas preces – visu pēdu aprūpei, no speciālista konsultācijas līdz kvalitatīvu produktu iegādei. Arbor Beauty regulāri rīko profesionāļu teorētiskās un praktiskās apmācības. Arbor Beauty laipni aicina izmantot savu konferenču telpu arī citu uzņēmumu rīkoto semināru vajadzībām. Ik mēnesi salonveikals organizē klientu dienas, kad iespējams izbaudīt sejas un ķermeņa procedūras ar 50% atlaidu un iegādāties ādas kopšanas produkciju ar 10% atlaidi. Salons piedāvā arī dāvanu kartes jebkurā vērtībā, gan kosmētikas iegādei, gan procedūru izbaudīšanai. Arbor Beauty – viss jūsu skaistumam un veselībai!